Re! Viss ēters ir te! Rīt, 26. novembris, un tā ir diena, kad pirmizrādi piedzīvo tātad jauns pašmāju kino jaunums. Kinoteātros būs skatāma režisora Andreja Ēķa jaunākā komēdija Tabū. Un šorīt par filmu mēs aprunāsimies arī rīt panorāmā pie mums Andrejs Ēķis un arī viena no filmas aktrisēm Māris Leja. Labrīt! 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 Prieks jūs redzēt! Prieks tiešām redzēt. No filmas nosaukums jau nedaudz saka priekšā. Tabū, par ko tad varētu būt? Par to, ko ikdienā nerunā. Tā ir Andrej. Jā, tieši tā. Ļoti daudz cilvēku nerunā. Un vispār latvieši jau nerunā savā starpā. Un ir sevišķi, kur nu vēl ģimenē kādreiz. Nu, un tāpēc mums tā likās, ka būtu forši kaut ko uzfilmēt kaut ko tādu, kur var palūrēt atslēgas šķirbu. Un kas tad sanāca, kas tad ir aiz tās atslēgas šķirbas? Nu redz, ir tāda viena skumja lieta, piemēram, Latvijā šķirās apmēram 53%, kas ir apprecējušies, ja? Un ļoti bieži tas notiek tikai tādēļ, ka savā starpā cilvēki nerunā, viņi neizstāsta, kas viņam patīk, kas viņam nepatīk un ko viņi grib redzēt un ko viņi no otra gaida un tamlīdzīgi. Un tad ir dažādas metodes, kā to dzirkstēli dabūt apakaļ, lai būtu ilgi un laimīgi. Jā, Māra, mazliet par varoni filmā. Helēna. Es zinu, ka jums ir atsūtīts tas apraks, kas tad ir tajā filmā un tamlīdzīgi. Bet man viņš šķiet ļoti smieklīgs, jo tur nav pateikta galvenā lieta. Kāda ir galvenā lieta? Tāpēc mēs gribam to galvenā lieta. Un tā galvenā lieta, es to neteikšu. Galvenā lieta ir tā, ka es pilnīgi neesmu viņai līdzīga par viņas seksuālo fantāziju. Ideja tāda, ka katram pārim ir kaut kāda seksuālā fantāzija, par ko viņi nerunā. Un tad tā var radīt kaut kādas problēmas. Nu, tā kā tiešām, un tas ir ļoti interesanti tiešām skatīties, kā arī vecāk gadgaidu cilvēkiem arī ir fantāzijas. Un, kad ir seks, arī pēc 60 izrādās. Bet runājot par mani, paldies, ka viņš man piedāvāja šo lomu. Es ļoti ceru, ka cilvēks sapratīs, ka es esmu Māra un ka Helēna ir Helēna. Tas ir divas dažādas lietas. Ne, bet mums atkal likās filmēšanas laukumā, ka tu tieši visu laiku esi apslēpus sevī. Tā kaut ko, bet ne seksuāla fantāzija, jo īstenībā, tā, ka man pateica, kas būs tā fantāzija, man likās, nu šis man neliekas okay. Bet tas arī man lika skatīties uz to, ka mums katriem ir tās savas lietas. Tā Māra saka, tu biji tad, kad tevi to nevarēja apturēt vairāk. Tev tā visu aizgāja, ka tu... Skatītāji, lūdzu novērtēt un pasakiet, vai ir Helēna vai Māra kadrā. Nu, jebkurā gadījumā intriga ir iesēta ļoti pamatīga. Bet kāpēc tu sāc taisnoties? Tāpēc man bail. Kāpēc tev ir bail? Filmas laikā varbūt režisors neļauj, kamēr filmēja taisnoties, tikai klausīja uzdevumu. Tu esi jau visu skatos, tev visu, kāpēc tu vēl baidies? Tāpēc, ka es nezinu, kāda. Es neesmu taisnoties filmu. Man patīk, šitā mēs arī laukumā. Viņš visu laiku kliedz, un man ļoti patīk strādāt ar Andreju. Viņa ļoti interesanta. Tagad viņai bail ir. Bet Andrejs, bet paskat, tomēr tur daudz aktieru, tur zan daudz Miedz Martins un Ulds Anša, kas par dažādi tiešām tāds krāšņa buķeti. Kā tad tie aktieri tika ar tiem jūsu uzdevumiem galā? Ar slēptajām fantāzijām. Vispār atklāt runāju tā, ka ar aktieriem vispār nav nekādas problēmas. Tur viņš izlās, viņš ir profesionāls, viņš saprot, viņš pārdzimst citā tēlā. Un tur vispār nav nekādas ideja. Un es gribētu pateikt tā, ka cilvēki bija ļoti priecīgi, ka viņi var šādas lietas izspēlēt. Nu, tur ir gan lomu spēles, gan tā. Man liekas, tas ir garšīgi vienkārši. Un, protams, ka būs kaut kādi puritāņi, kuriem kaut kas nepatiks, bet es domāju, ka tā vienmēr. Tu jau, filma jau arī ir, nu, ir cilvēkiem, lai viņiem rastos idejas, lai viņi domātu, lai viņam raisītu fantāziju, lai viņi ir par ko padomāt. Šī filma, nu, protams, kā teiks, ka tā varētu būt tāda viegla komēdija. Nē, viņa dziļāka. Tur ir daudz domas, kurās tu saproti, kas, kā, kāpēc, un varbūt tev ir kaut kas priekš sevis. Un galu galā, ja šī filma, nu, kaut vai pāris pamudinās, sāk cerunāties par tā lietām, par ko viņi nerunā, man liekas, tas arī būs ļoti jau liels. Es esmu pilnīgi par to pārliecināts, un atklāt runājot nevelti šajos trakajos laikos, ja, kad tev varbūt pat psihoterapeiti dažiem no pieejiem un tam līdzīgi ir svarīgi, lai tu varētu kaut ko ieraudzīt, kas tev var noderēt. Andrej, bet jūs pats mājās runājat par visu? Ak, Dievs, cik forši. Atklāt runājot, es tā brīžam man arī tā jocīgi, jo es esmu ar latvietis, protams. Tā uz āri jau kas tur, Māra, nu davai uz priekšu un tā, bet tā vienmēr tā ir. Tā ir tā jocīga. Man ļoti patīk, ka šī filma varētu atvērt vienkārši diskusiju, ka mēs vispār arī runājam par seksu, par seksualitāti, par intimitāti, jo nevienmēr tas ir tiešām tagad arī ļoti aktuāli pasaulē, ir tas, ka seks nav ielikt kaut kādā vietā. Tas ir arī par tiešiem gadagājumu cilvēku pieskārieniem, par vēlmi pēc tuvības, un tas ir daudz vairāk. Un man ir liels prieks, ka šī diskusija ir aizsākta, un es ceru, ka viņa aizvedīs kaut ko. Ja tev rodas trauksme skatoties šo filmu, tad padomā, kas ir tas, ko tu vari
pateikt, lai būtu labāk. Mm-hmm. Andrej, tikumības grozījuma autori nerīkos protesta akcijas? Nē, mūsu filmās ir vienmēr tā, ka cilvēki pēc tam prasīs, bet kāpēc tur nekā nebija? Jā. Tur neko neredzēja. Tur neko, neko neredzēja, vai ne? Mums svarīgāk. Tad var skatīties visas autorijas, jā? Jā, un tos līdz 12 arī. Jo galvenais viss, kas ir, cik tu esi samaitāts, kas tev galvā notiek. Jā, jūs minējāt, komēdija ir tā dziļāka doma, vai pie šī žanra arī kāds nākamais darbs jau top? Nu, zinu, visu laiku viss mainās. Mēs tagad braucam uz Kostariku pa narkomāniem filmēt, un tam mums ir otrā daļa no Nebaidies no kā, un pēc tam būs bērnu filma, kurā ir pavisam kaut kas cits. Nu, ko, lieli plāni. Tiešām, lai izdodas tos īstenot pēc vislabākajiem. Un arī no rītdienas tad jau šī filma uz visiem kinoteātriem. Paldies šorīt par sarunu. Paldies liels. Aktris Mārslē un režisors Andrejs Eičs šorīt pie mums pievienojās.